Es vienkārši tā ir ideja, ja jums ir viss kāda, tu prastēji vairāk sensori, tos padarīt un neaizstiet, kam ņemot tas, kas mums vajag. Nu, tā jā, tas jau būtu. Zem šīs saites, tātad mēs varam novilkt PDF dokumentu, programmatūru, ja kādam vēl nav uz datoru, tātad mēs novilkt varam zem Lego mājas lapas. Mūsu gadījumā ir 64 bītīgā programma. Manā gadījumā šī programma ir jau uzinslēta. Pēc šīs šīs manuāli mēs tātad varam uztaisīt buldozeru. No tā visbūtiskākais ir tas, kas mums šķiet otrā lapā, lai programmētu. Tātad mums jāzina, pie kuriem ir pieslēgts motors. Tātad mums motors uz kontroli ir apzīmējot burtiem, tas ir C un B. Sensori to tā brīdī mums nav aktuāli. Tie mums attiecīgi ir pieslēgti pie 1. un 4. cipariņa. Tā kā mēs sākam programmēt, mums Lego Mindstorm programmatūrā ir grafiskā vīde. Programma sākās ar modulu starts, kurā mēs liekam klāt motoriņus. Tas ir no zaļās izvēles. Iespēja likt mums ir gan pa vienam motoram, gan iespēja uzlikt
uzreiz, kas vada divus motorus, kā mūsu gadījumā B un C. Tātad tas, kas mums nedara, mēs varam droši izdzēst. Motors, ar kuriem strādājam, tātad šeit ir iespēja izvēlēties. Un tālāk ir iespēja izvēlēties darba režīmu. Apstādināt, palaist uz kaut kādu laiku sekundēs, palaist uz apgriezieniem vai uz pilnā apgrieziena. Šeit iespēja izvēlēties braukt taisni vai attiecīgi griezties uz pretējo pusi, tas ir procentuāli, jauda, tātad 75 gan pietiekoši jaudīgi, mēs varam paņemt mazāk un attiecīgi pateikt, cik apgrieziens. Ja ir pozitīvi, tad uz priekšu, negatīvi, tad uz atpakaļ. Un ko darīt uz bet? Tā, kad ir darbība pabeigt, apstāties vai nē. Tātad pa inerci rīpot uz priekšu. Programmas būvniecībai mēs izmantosim LEGO Instant Evolution 3. Izveidot jaunu projektu, mums jau veidojas pirmā programma, kur jau viens moduls iekšā starts. Tātad mums uzreiz jau parādās izvēlnotības motori, kur ir redzam visu motoru vadības veids, visu vadību iekārt. Ir trīs veidi, kā mums iespēja vadīt motors. Tātad ir katru motoru atsevišķi par pāriem. Pēc stūrēšanas principu un stūrēšanu pēc visiem kāpurtiešu principu. Šodien mēs apstāsim variantu pārvietošanās ar stūrēšanas principu. Tātad pirmais uzdevums mums ir panākt to, lai mūsu uzdevums pārvietotos pa apli. Tas cilinoši viegli realizējums. Tātad ņemam grafisko elementu, valkam viņu uz augšu, un cik mākstīsimies, ko šis bloks mums rāda. Tā kā pēc būvēšanas instrukcijas esam uzbūvējuši LEGO robotu, varam skatīties pēc tā, vai ir otrs variants, ka mēs, kad ir pieslēgts pulsuzars ar OSB kabeli klāt, apskatīties informāciju šitiem par programmu. Tātad mums šeit ir pieslēgts motors apriša kausa cilšanas, mums ir motors B priekš pārvietošanās, motors C priekš pārvietošanās. Un no sensoriem mums ir pieslēgts pieskāriens sensors un infrasarkanais sensors. Kā lāsās šis bloks? Tātad motori, kas pieslēgti pie porta B un C, šeit varam arī kas viņus mainīt. Tātad pārvietojamies ar abiem motoriem. Ar tādu režīmu izslēgt, ieslēgt, pārvietoties tik sekundes, pārvietoties par tik grādiem un pārvietoties par tik pilniem apgriezieniem. Šeit parādās iespēja braukt taisni, pagriezties uz vienu pusi. Šās vērtības ir procentuālās no iespējamām. Šeit parādās jauda, ar kādu mēs pārvietojamies tātad. Maksimāls priekšu, maksimāls atpakaļ. Tas ir viens veids, kā mainīt braukšanas virzienu. Otrs ir šeit rakstīt apgriezienus. Tā kā šī konstrukcija ir būvēta ar tā, ka motori ir apgrieztā veidā, tad šeit apgrieziena mums jārādi būs mīnus. Un beigu variantā mums ir iespēja izvēlēties, vai motors apstājas pie šīs darbības vai pie inerciāla ripos priekšu. Tātad variants, ka griezties papli, ir salīdzinoši vienkārši. Mēs sakam, kad mēs gribam pārvietoties atlaid uz kādiem sāniem, mums, kad jau pilnīgi pietiek
teiksim, kaut kādiem 30 un attiecīgi ātrāk, tad ātrāk un cik apgriezienas mēs noteikti taisam uz priekšu. Tad mēs mūsu skatījumā mīnus 10. Lai notestētu, mēs uzreiz piešam palaišam spogu, ja mums ir pieslēdz klāt, viņš uzreiz turpina strādāt. Tātad, no tā, kā mēs te paeksperimentēsim, pagriešanās leņķa, attiecīgi mums šies pa mazāk, lielāk apli. Protams, apgriezienas varu mēs varam te salikt pēc brīvas izvēles. Ja mēs jāsāsim arī ieslēgtu tikai, tad mums ir tāda lieta, kad jābūt vēl grūtums tālāk, kas viņus apstādinās. Jo mums te nav nosacījumi, cik ilgi viņam jāstrādā, līdz ar to programmu izskrien tik ātri cauri, ka mēs pat uz robu to negradīsim. Nākošais variants, tātad mums ir motors. Motori ir divi un jāpanāk tā, ka vienu brīdi ejam pastotnieku uz vienu pusi saplī, otru brīdi otru. Tātad pēc idejas mums ir piemeklēti parametri. Tātad mēs varam tīri ņemt un okupēt. Un ielikt divreiz šāds objekts vienu pēc otru. Tātad sanāk, vienā brīdī ejam ap uz vienu pusi, otrā brīdī ejam uz otru pusi. Vienā gadījumā mums ir pagriezies pa vienu, otrā brīdī uz otru pusi. Tātad šos parametrus mēs varam arī ierakstīt ar roku. Palaižot programmu, tātad mūsu Lego robots, tad vienu brīdi iet uz vienu pusi, otru brīdi iet uz otru pusi. Nu, attiecīgi, kas paties parametri, mēs varam panākt to, kad pēc konstrukcijas izveidojam, cik apgriezienu vajadzīgi, līdz iet pastāvnieku. Ja mēs šo programmu gribam tagad modernizēt, lai viņi dara bezgalīgi, tad mēs ņemam jau no tumša ceturnās izvēles elementu, kas mums rāda ciklu. Un tas ir šis elements. Ieliekam šeit iekšā. Tātad un šos elementus, kas saistība ar vadību, ievelkam ciklā iekšā. Šeit ir iespēja izvēlēties, cik ilgi strādā. Vai, kamēr mēs pieskaramies, šoreiz atstāsim tīri, ka bezgalīgi. Tātad palaižot programmu, mums attiecīgi viņš turpinās iet uz vienu pusi un uz otru pusi bezgalīgi ilgi. Tātad, ja mums vienīgais pārāk patīk, ka katreiz motors apstājās, tad šī vietā turam atstāt, ka motors bez apstājas turpina strādāt. Nākošais variants, kas mums ir aktuāli, tad programmu palaist, lai atvienās ar Lego robotu palaist, lai viņš iet par kvadrātu. Tātad atkal, lai to darītu, mēs izmantojam šo pašu elementu, kad vadību ar stūrēšanas principu un būvēt uz virsu, izvēlamies parametrus, kad es pārvietojamies uz priekšu. Nu, kaut vai, teiksim, trīs apgriezienus. Tā, mēs gan šī gadījumā stāsim apstāšanās variantu. Tad attiecīgi pārvietosimies ar pagriezienu. Pagriezienu gadījumā mēs paņemsim par 50%.
šī parametra atkarīgi no konkrētās konstrukcijas. Nu, ja mēs šādu variantu palaižam, tad mums attiecīgi robots vienreiz pārvietojas uz priekšu. Es tam uztaisu pagriezienu. Tā kā kvadrātam mums ir četras malas, šo daļu mēs būvējam ciklu. Protams, varam kubiciņus likt četreiz bez kārtas, bet es uzskatu, ka prātīgāk ir taisīt optimizēt. Tātad izvēlamies variantu 4. Un viņš mums izdarīs vienu aplu. Tātad, ja mēs vēl šito pašu konstrukciju gribam modelēt, lielāku skaitu viņš vairākas reizes iet pa aplu, tad mums ir jātaisa būvēšana. Atklāt ciklu, jātaisa ir otrs cikls. Tad šis cikls mums nodrošinās pārvietošanās pa kvadrātu, šis attiecīgi cik reizes. Tā kā ir atstāsts bezgalīgi, tad viņš mums attiecīgi bezgalīgs reizes turpinās šo darbību darīt. Šeit atkal kā ierobežošu faktoru varam uztaisīt, ka mums strādā kaut kāds sensors. Mums gadījumā tas nav vajadzīgs, to jūs varat eksperimentēt tālāk. Un, lai darbība nebūtu tik saraustīta, vērt izvēlēties, ka šeit turpina kustību, kad konkrētais cikls ir beidzies.